apgādam, Jumava šogad aprīt 25 gadi kopš pastāvēšanas. Šim notikumam par godu Latvijas Nacionālās bibliotēkas 4. Stāva foajē ir atklāta grāmatu izstāde Jumavai 25, kurā izlases kārtībā ir izceltas tās grāmatas, kuras visvairāk raksturo apgādu misiju un sūtību. Vienmēr tādos brīžos saka, likās, ka tas bija vakar, kad nodibinājām izdevniecību un sākām savas gaitas grāmatu pasaulē un šodien pasē lasam, ka 25 gadi jau pagājuši. Un, protams, ir interesanti atskatīties uz tām grāmatām, kas šajos gados ir tapušas. Paldies Nacionālajai bibliotekai, kas ļāva mums šeit sarīkot izstādi, lai nu skatītāji vērtē. Ir daudzas tēmas, skatos, tā aiz muguras ir sports un dārs un māksla un ceļojumi un tiešām vēsturi un daudz, kas ir bijis un ceru vēl daudz, kas būs. Ja šajā reizē es jau gribētu apgādu Jumavu pielīdzināt tiem lielajiem grāmatniecības stūrakmeņiem, kādi Latvijas grāmatniecībā ir bijuši agrākos laikos, un tie, kuriem izsaka kaut ko vārds Anses Gulbis vai Valters un Rapa vai Jānis Roze, tad es teiktu, ka ir jau pienācis laiks, kad mēs varam arī Jumavas laiku, Jumavas devumu varam salīdzinoši vērtēt ar šiem Latvijas grāmatniecības stūrakmeņiem. Es to saku bez liekuļošanas, jo patiešām neviens šodien nevarēja pateikt, cik grāmatas ir iznākušas, un Juris laikam arī mājās nevelk tās sienā četras svitriņas un piekto pāri pār stabiņiem, lai varētu saskaitīt, cik ir. Vienas tikai var pateikt, ka šeit jūs redzat labāko daļu, bet nu, galīgi ne visu to, ko apgādes ir izdevis, un šeit gribētu akcentēt arī īpašo lomu tieši kultūrā, jo grāmatu izdevniecība Jumava ir visus šos gadus ļoti uzsvērusi kultūras vēsturisko izdevumu un kultūras izdevumu nozīmi. Un es gribētu teikt jau, ka šo ir veseli virkne jau tādu sēriju, kuras noteikti jau kļūst par mūsu kultūras mantojumu pamazām, paši šie izdevumi, paši šīs grāmatas, un tas ir ļoti nozīmīgi. Es pat neatceros, kurā gadā sākās mūsu sadarbība ar Jumavu, bet bija tāds radio žurnālists Reins Admīdiņš, un es tur taisīju tādu pārraidi pa bijušajiem prezidentiem. Un tad mums ienāca doma prātā, ka varētu uztaisīt grāmatu arī. Un tā radās grāmata Brīvās Latvijas prezidenta, pa pirmskara prezidentiem četriem. Un tagad ir papildu izdevums, un tagad ir arī jau par šiem prezidentiem, kas ir pēckara atjaunotāja Latvijā. Un pēc tam es sarakstīju vairākas vēstures grāmatas par Konstantīnu Čaksti, par Gustavu Zemgali, par ģenerālu Balodi. Nu, pēc tam arī literāri darbi, romāns bija un anekdotes, tā ka mūsu sadarbība turpinās. Es esmu bijis līdz šim citās izdevniecības, jo man žanrs bija zinātne, kurā man ir vairāki simti rakstu, un tad bija izdevniecība zināt. Bet Jumavā mani atrada, gandrīz Jumavā atradu, ne tik daudz es Jumavu, tad, kad es biju atvirzījies no zinātnes un mainīju žanru. Bet tikai tas žanrs gan nav īsti skaidrs, un šodien, kas tas tāds ir. Tā nav ne zinātne, tas ir pilnīgi skaidrs. Nav zinātniskā fantastika, tas nav skaidrs. Tā nav memoāra literatūra, tāpēc, ka es vēl neesmu pieturējies nepiec kādiem tādiem laika skalām. Bet tās ir pārdomas, kuras ir sakomponētas zem nosaukuma novirzes. Un es esmu ļoti aizkustināts par šo pretī nākošo izdevniecību, kura gan man piespēlēja bez manis autora vēl klāt sastādītāji, kurš, paldies Dievam, bija fiziķis un diezgan daudz ko varēja saprast tajā, ko esi sataisījis. Un tas faktiski ir mūsu kopīgs darbs. Un pašlaik man pēc šitā
nu, veikumu, es nezinu, cik viņš ir veiksmīgs, bet nu, veikums viņš ir tā, ka viņš ir izdarīts. Man Juris Visockis tagad prasa, kad būs nākošais. Un nākošais darbs, protams, ka man viņš top, es nezinu, kad viņš būs, bet viņš būs vēl nenormālāks nekā šis. Jo tagad es esmu kļūst brīvs cilvēks, man nav nekāda amata, kuros man varētu teikt, kā tu tā atļaujies. Un man sieva pēdējo man grāmatu, pēdējo labspus atšķirot teica, man liekas, ka tu beidzot esi sācis runāt tā, kā tu domā. Es gribētu, lai viņi dzīvotu vēl ilgu un stabilu mūžu, un arī tie cilvēki, kas viņai strādājuši, kuriem kopā es bijis, tie ir veiksmīgākā komanda, kādu es esmu līdz šim izdevies sastrādāt. Ar izdevējiem jādomā par rītdienu. Vienmēr, ka man jautā, kas ir labākā grāmata, es saku tā, kas tā man šobrīd uzrakstām galvu. Nu, un to mēs arī novēlēsim mūsu lasītājiem, lai mēs kopā sagaidām daudz skaistu grāmatu. 25, tas ir nieks, lai tikai nepazūd darba prieks un lai nenokrītās tvaiks, jo tagad ir brieduma laiks.